Sveiciens YouTube kanālā par kāzu plānošanu. Šis video ir veltīts viesu aktivitātēm un spēlēm. Pateikšu 4 iedalījumus, kā es to iedalu, un minēšu dažus piemērus. Jāatzīst, protams, ka nedalīšos ar tām savām mīļākajām kāzu aktivitātēm, jo man patīk, kad ir kaut kādas lietas, kas nav visās kāzās. Nu, lūk, bet es vienalga esmu pārliecināta, ka jums noderēs. Un jūs sapratīsiet to virzienu, kurā domāt par savām kāzu spēlēm un aktivitātēm. Sāksim. Vispirms, kā es iedalītu? Es iedalītu pildu, kad vēlos brīvā laika. Pamatā tas tad, kad viesi ir ieradušies svinību vietā, un jūs esat vēl fotosesijā, un ko viesiem darīt šajā laikā. Ir tā, kad mēdz būt kāds bez aktivitātēm, bez vakara vadītāja, tad šīs aktivitātes viesi pildīs arī vēlāk vakara gaitā. Ja jums būs vakara vadītājs, tad visticamāk viesiem nebūs laika tādām brīvā laika aktivitātēm. Ja? Tātad pirmais ir pildu, kad vēlos, vai brīvā laika aktivitātes. Nākamais ir spēles pie galda. Kamēr mēs sēžam pie galda, protams, viesu runas, bet ir fēni, ja ir 1 līdz 3 kādas aktivitātes sēžot pie galdiem. Nu, tad ir komandas spēles vai visi viesi kopā. Patiesībā jau ļoti reti, kad ir visi viesi kopā. Visi viesi kopā ir ceremonijā, kobildē, jūsu sagaidīšanā, mičošanā vai pusnakts rituālā. Tomēr nav tā, ka visi viesi gribētu piedalīties spēlēs. Tādēļ visbiežāk tās ir komandu spēles. Taču reizēm arī ir tā, kad iesaistās visi viesi un tiek plānota kāda spēle ar visu viesi iesaistīšanos. Un pats pēdējais ir pāra aktivitāte, kad jūs esat tie, kas izklaidē viesus. Mūsu organizētajās kāzās pamatā ir tikai un vienīgi uz viesiem orientētas aktivitātes, ka viesi pilda kādus uzdevumus vai iesaistās spēlē, un jaunais pāris tikai tad, ja paši vēlās. Tomēr, ceļš vēl agrāk bija ļoti daudz, kad pāris bija tā kā izklaides galvenie vadītāji, programmas sejas, un ap viņiem viss notika. Tad tagad tomēr tā, ka ja vien nav pāris tāds, kuram patīk uzmanību būt skatos, tad pamatā tā, ka jūs sēžaties jau pie galdiem, tie ir 6-8 vakarā, pāriem jau bijis gara diena, viņi skatās un priecājās par to, ka atpūš viņu viesi, un ja vēlās arī paši piedalās, bet nav tā, ka viss vakars būtu, ka viņiem kaut kas ir jādara. Nu, bet kaut kas mazliet feini, ja ir, un tad es tam arī pieskaršos. Nu, lūk, un tad es pateikšu konkrētus piemērus no katra pie tiem saviem iedalījumiem. Pirmais mums tātad bija pildu, kad vēlos ir brīvā laika. Lieliska lieta ir viesgrāmata. Viesgrāmata var būt dažādos formātos. Tā var būt gatava grāmatiņa, kur raksta novēlējums, tās var būt atsevišķas kartiņas, kuras pēc tam jūs savienojat kopā vai saliekat kastītē. Tās var būt skaistas paskatītes, kuras pēc tam viesi jums nosūta pa pastu. Tās var būt polaroid bildes, kurām apakšā raksta novēlējumi, tur viņi jāpiedomā pie flomastera, kurš rakstītu, bet ir arī tā mums bijis. Un tad ir novēlējums, ka viņus izliek kā daļu no dekorācijas vietas. Tā kā novēlējumiem arī vēl ir video novēlējumi. Novēlējumi plaša tēma, bet tā ir tāda lieta, ko pildu, kad vēlos vai brīvā laika. Aģentūras organizētajās kāzās, godīgi var pateikt, mēs diezgan skatāmies, lai tas būtu uz šo laiku, kamēr pāris fotosesijā, jo tā pieredze tāda, ka pēc tam viesis svin, dejo, atpūšās, ēd, bauda dzērienus. Nav īsti vairs tā vēlme kaut ko iet un darīt, bet šajā laikā lieliski un ar prieku viņi iet un dara. Vēl, ja jums zinat, ka jūsu viesi ir tādi sportiskāki vai aktīvāki, kustīgāki, tad šajās jūsu kāzās noteikti noderē tas, kas ārzemēs ir diezgan bieži. Tās ir kādas āra spēles, kuras viesi arī var iet un darīt, kad vēlās. Ja? Piemēram, krokets, badmintons, man gan šķiet, ka vēja to nevienmēr var reiķināties, bet arī ir. Galda tenis, diezgan bieži mēs esam galda tenisu nomājuši un veduši. Parasti gan tad, ja mums ir arī otrā diena gara,
kad nav tā, ka pēc brokastīm brauc prom, jo es zinu, ka tad tas galda tenis būs īpaši noderīgs, jo viņš 2. dienā ļoti labi iet, bet arī tad 1. dienā mēs viņu iekļaujam. Jo tā aizvešana ir pārāk sarežģīta tikai vienai dienai, tur ir gandrīz pustukšu bustu. Tā kā es paši rīkoju, varbūt tā mazliet sarežģīti. No tādām vienkāršākām lietām it kā ir šautriņas, ko arī ārzemēs diezgan bieži kāzās met, bet drošība. Jo, ja mums ir kaut kas saistīts ar šautriņām vai lokšaušanu, mēs visbiežāk cenšamies, lai klāt tur būtu asistents. Jūs varat no savu viesu vidus kādu uzlikt kā atbildīgo, bet tas ir tā, ja viņš iet projām uz labierīcībām vai kādu aprunāties vai pēc dzērienu šautriņas jāņem līdzi. Ja? Drošība ir ļoti svarīga, tā kā par to arī jāpadomā. Tas ir no tādām pildu, kad vēlos brīvā laika, vēl ja jums tas pašiem patīk, un jūs esat gatavi to izveidot, jums tam organizators ir, piemēram, krustvārdu mīkla. Un krustvārdu mīklas visbiežāk tad ir kopā, agrāk bija kāzu avīs, tiek reti, bet arī vēl kādreiz ir, tad šajā laikā to var iedot, vai katram atsevišķi izdrukāt krustvārdu mīklu, vai arī uztaisīt lielu stāfeles, uzzīmēt, un tad katrs viesis, kas vēlās, aiziet apvēl kādu vārdu vai ieraksta kādu vārdu. Tad vēl ir izīgrējums liela janga, piemēram, un vēl kādas citas tādas spēles lielos formātos, arī tās viesi mēdz spēlēt šajā laikā. Nezinu, vai pieminēju fotokaste vai personalizēta fotozona, kas arī ir šis laiks, kur viņi darbotos. Te fotokastē gan es skatos katru reizi pēc kāzām, jo ir reizes, kad viņi ir lieliski šajā vietā, un ir reizes, kad viņi ir lieliski naktī, kad visi ir mazliet iedzēruši, atslābuši. Tas ir jāskatās pēc kāzām, kurā mirklī patiesībā tā fotokaste ir vislabākā. Ir bijuši mums fotokaste arī visu kāzu laiku, tātad no viesu ierašanās, piemēram, 3–4 līdz 2 naktī. Bet tur tās izmaksas ir lielas, jo fotokastes izmaksas ir pa stundām. Tāpēc viņas biežāk tiek nomāta uz 2 vai 3 stundām, kā viņi piedāvā to pamatu komplektu, bet jūs varat, protams, ņemt arī uz visu dienu un nakti, mums tā arī ir bijis. Es neteiktu, ka to vajag, jo viesi atkārtoti neiet īpaši daudz. Es tādā ziņā neteiktu, vajag, un šeit, ka tās izmaksas to neatmaksājās. Ja jums ir bez maksas tā fotokaste, tad jā, bet tā uz pilnu dienu tās izmaksas neatmaksājās no tā rezultāta, ko mēs iegūstam. Tad spēles pie galda. Spēles pie galda tāda var būt jums idejai iedošu tādu skūpsti vai dari. Jūs katram uzliekat kartiņu. Tā var būt arī tā pati galda karte, kurai priekšā ir vārds uzrakstīts un otrā pusē ir tekstiņš. Un tātad skūpsti vai dari ir, kad viesim ir izvēle. Vai viņš noskūpsta kādu, piemēram, visbiežāk blakus sēdētāju, vai arī viņš dara. Un tad ir tādi uzdevumi, kādus jūs viesiem vēlaties dot. Un visbiežāk jau viņi mūsdienās būs saistīti ar fotografēšanu, ar telefoniem, bet varbūt arī kādi citi. Piemēram, selfijas ar Ligo vai selfijas ar kādu no jūsu galdiņa vai visa galdiņa grupas bilde vai nofotografēt visas svinības zāles dekorācijas. Tad vēl ir mēdz būt saistīti šie uzdevumi saistīti ar darbiniekiem, tādā ziņā darbiniekiem kā ar dīdžeju, iepazīties ar dīdžeju un pasūtīt īpašu dziesmu līgavai. Varbūt dažādi šie uzdevumi izējot no jūsu kāzām, viesiem un tā, cik jūs gribat būt miermīlīgi tajos uzdevumos. Cik traki vai cik miermīlīgi. Tā kā tā ir jūsu atkal izvēle, kāds jūs tos uzdevumus liekat. Agrāk bija mazliet kaut kas līdzīgs, piemēram, kad deva amatu, kur kaut kas jādara, no tā var paskatīties idejām, vai arī bija, kad bija tā iepazīšanās, ka katrs cēlās augšā un kaut ko teica, kāpēc viņš šeit ir atnācis uz kāzām. To vairs mūsdienās nedara, bet tam ir atkal cits formāts izveidojies. Un vēl pie galda tām aktivitātēm ir jautājumi par jauno pāri.
Un tie var būt dažādos formātos šīs viktorīnas. Visbiežāk ir, kad vakar vadītājs lasa no papīra lapas, un viesiem ir jāmin pa galdiņiem, pa komandām, ja? Un tas jau būtu pienākumā pie komandas spēlēm, bet vēl pie tāda individuālā, kad ja viesim kādu mirkli nav ko darīt, tiksim, gaida nākamo ēdienu vai jaunais pāris izgājis saulrietu fotosesijā, viņam tikmēr nav ko darīt. Ja jums ir kāds organizators, tad nebūs tādi mirklīši, bet ja nav, tad var noderēt šī spēle. Tātad, kad katram uz galda ir lapiņa, kur ir jautājumi jauno pāri un jāatzīmē patiesība vai meli. Un pēc tam pats galdiņš saskaita, kam ir visvairāk pareizās atbildes, un tam viesim, kuram ir visvairāk pareizās atbildes, no tā konkrētā galdiņa, tas pēc kāzām sev var ņemt līdzi to ziedu pušķi, kurš ir kā galda noformējums. Tādā veidā arī panākot to, kad nav jaunam pārim uz mājām jāpēc visas galda dekorācijas. Tas ir, ja ir apaļie galdiņi, tad, piemēram, tā ir kā balva, ja? Nu, lūk, tas pēc tām spēlēm pie galda. Un tad ir par komandām. Par komandām ārkārtīgi interesanta lieta ir, kad, priekš manis. Es esmu cita baudze video spēles. Jo es neesmu ar to vispār saistīta, bet šogad mums, man ir bērni, kas ir dēls, kuram tas interesē, mētē, ne? Pāris, kuri vēlējās iekļaut, un es īstenībā godīgi sakot, kā blondīna un sieviete, kur tas neinteresē, bet bija, kas atrasināja šo tehnisko risinājumu, mums viesiem bija tā kā video formātā dziesmu un deju sacensības. Un tur bija dažādi risinājumi, kas tas var būt, un izvēlējāmies tā kā deju formātu, ko rādījām uz lielā ekrāna. Tā kā varbūt šis saistīts ar tādu pāra hobijiem un interesēm aktivitātes. Arī noteikti es ieteiktu, tas ir interesanti un visi saprot, kāpēc ir tieši tā. Un vēl, man šeit latvieši, cik ilgi ir svinējuši kāsti, tik ilgi viņiem ir bijis. Un lieliski, protams, jāstāsta pēc publikas, ir vai nu deju konkurss, kuriem ir dažādi formāti, kā nu kurš vakar vadītājs vada, un atkarīgs no jums viesiem, ja jums viesi ir pāros, tad tas ir pāros, ja jums nav viesi pāros, tad varbūt dāmas pret kungiem, tātad deju konkursi vai dziesmu konkursi, ja, un tiem arī dažādi formāti, kā viņi notiek, un tur tātad ir vai nu visi viesi var iet un piedalīties un sadalīties pusēm divās komandās, vai arī ir tie, kas vēlās piedalīties, un no tā tiek izveidotas komandas. Tādēļ es liktu to nosaukumu priekš sevis tāds mans iedomājums komandas vai visi viesi, ja? Tā kā tas ir atkarīgs no viesiem. Un par pāri, agrāk, kur pāris aktivitātes un pāris kā izklaides objekti, es nezinu, kā vajag pieklīt, izsakās, agrāk bija, piemēram, jaunā pāris vērsts, ko mēs vēl reizēm liekam iekšā jurkās, kur tas liels iedarās, ja? Un pārveidots un ar humoru jaunā pāris vērsts. Tas tā no tiem piemēram, kas bija agrāk. Tagad jūs noteikti zināt, jo man šeit to zina katra šo spēli, ir, kad jaunais pāris sēž mugurā, un tad ir simbols apzīmē līgavu un vīru. Visbiežāk redzētais ir ar kurpēm, bet tie var būt kādi citi simboli, un tad ir jautājums, ja, kurš no jums pirmais pagatavoja ēst, kurš pirmais atzinās mīlestībā, kurš pirmais noskūpst. Un tad šie jautājumi par jauno pāri. Ir, protams, pārpusē zina, ka viņi negrib sev šo aktivitāti, bet kopumā jūs, ja nav tā, kas negribat, tad es varu ieteikt, jo viņa ir jums viegla, viesiem izklaidējoša, jo viesiem ir jautri gan pie pareizām atbildēm, gan pie nepareizām atbildēm. Nu, lūk, un tad jau ir tādas... Mēs kādās scenārijos neliekam vairāk iekšā neko, kas būtu tieši pārim jādara viesu priekšā, jo, manuprāt, viesiem jau ir diezgan daudz uzdevumu. Viņiem ir laulību ceremonija, kur ir 100% viesu uzmanība, viņiem ir ierašanās, kur uz viņiem 100% uzmanība, viņiem ir pirmā deja, vēl reizēm pie galdiem līgavaina runa un pusnakts rituālsā mičošana. Tur arī uz viņiem ir šī uzmanība. Līdz ar to kaut kad vajag arī atpūsties. To es iesaku, veidojot jums to kāsdienas plānu scenāriju, neslikt vēl iekšā kaut kādas lietas, ko dara pāris. Jo, kopumā agrāk tā bija pieņemts, ka
kad daļu no šīm aktivitātēm darīja pāris. Nu, lūk, tāds ir manas pašas, ja tā var teikt, iedalījums četrās sadaļās. Vēl ir būtiski, nekur nevajag pārspīlēt. Vienīgais, kur jūs varat pārspīlēt, ir daru, kad gribu brīvā laika aktivitātes. Kāpēc? Tāpēc, kad es darīšu, ja es gribēšu, un ja man būs tas brīvais laiks. Ja es gribēšu sarunāties, ja es gribēšu baudīt kafiju, uzēst uzkodiņu, kamēr jūs esat fotosesijā un negribēšu piedalīties nevienā aktivitātē, tad es arī nepiedalīšos. Vienīgais, uz ko mēs kā organizatori virzam caur vakar vadītāju, ir aizpildīt viesu grāmatas vai novēlējums, ja nav viesu grāmatas, kāda cita formāta novēlējums, lai tā liekas pāri un paliek piemiņu. Bet tur ir tas, ka jūs varat sagatavot, cik jūs vēlaties. Godīgi var pateikt, kad es rakstu scenārijus, vienmēr sagatavoju šeit vairāk aktivitātes šim posmam, nekā tas būtu vajadzīgs, jo tur labāk paliek pāri nekā pietrūkst. Nu, lūk, tas par to brīvā laika vai pildu. Pārējās lietiņas nevajag pārspīlēt. Viesi grib atpūsties, viesi grib svinēt. 1, 2, maksimums 3 pie galda pildāmās aktivitātes, un tad komandu spēles 1, 2, 3 arī pēc situācijas. Noteikti nevajag pārspēlēt. Ir vienmēr visur arī izņēmumi. Man ir pāri, kas atnāk un saka, mums vajag daudz aktivitātes, mums ir kādi viesi, kas gribēs darīt. Mēs vienmēr, kad tiekamies, mēs daudz ko daram, spēlējam spēles. Jā, ir izņēmumi, ir tā, kad ir daudz aktivitāšas, ir tā, kad grib, lai ir bez apstājas. Es saku, pagaidiet, viesiem uz toleti vajag aiziet. Tik daudz atstājam un uzsmēķēt, ja? Brīvo laiku atstājam tomēr mazliet, bet kopumā, ja mēs tā skatāmies nevis saviem izņēmumu gadījumiem, bet kopumā vajag tādu vieglumu, lai arī gan brīvais laiks, gan ir ko padarīt, gan atkal brīvais laiks, gan padarīt, un tā, lai mums tās kārtas skaisti iet, gan mums, gan jums. Tiekamies kāzās un lai jums foršas aktivitātes jūsu viesiem.